Labrīt! Ilgi gaidīts notikums Kristīnas Prauliņas un The Soulful Crew radošajā darbībā. Pie klausītājiem dodas viņu radīts jaunais un pirmais albums. Labrīt! Labrīt, labrīt! Prieks būt ar jums šodien. Apsveicu ar albumu iznākšanu. Jūs, katrs mūziķis, jums ir sava pieredze ar citiem muzicējot. Kā izveidojās jūsu šīta radošā sadarbība? Tā absolūti apzināti no manas puses katrs šis te mūziķis, kas šeit šobrīd ir uzaicināts īpaši tieši šim sastāvam. Esam kopā nu jau vairāk kā 5 gadus, tā kā ir labi, patīk. Kristīna, vai var teikt, ka šī ir tava sapņu komanda? Absolūti, tieši es tā arī mēdz raksturot, jā. Par mūzikas albumu, cik ilgi tad lolots tas ir? Ziniet, tu arī sanāk tam pašam laikam, kā jau mēs sākām. Patiesībā pirmā dziesma šajā albumā, kas Get What's Mine, viņa tapa kā pašā pirmajā džemā ar mani un basģitāristu divatā. Šīta dziesma jau iezīmējās, tā kā kopš Soulful Crew pirmsākumiem. Pie šī albuma tika strādāts, tā var teikt. Un kā kopumā raksturot, kā noritēja šī albuma veidošanas procesa? Ja 5 gadi jūs esat tā kā kopā, te pa šiem te 5 gadiem notikuši arī dažādi, nu tādi nevisai iepriecinoši notikumi, jā. Kā noritēja šis te veidošanas process? Jā, man vēl tas neiepriecinošais notikums parklājas ļoti iepriecinošas, jā, gadī tieši bērniņu un viss tas reizē, un tad līdz ar to tā pauze bija tā diezgan dabīga. Bet cauri visam esam turējušies kopā un pamazām to visu rušinājuši. Tas ir tāds īstenībā ļoti, ļoti aizraujošs process. Gan ieraksts, gan man vīrs ir skaņu režisors, kurš ir apstrādājis šo albumu. Tā kā es esmu dzirdējis vēl miljonas reizes aptuveni mājās griežoties visas dziesmas. Ļoti, ļoti tā caurlaists šis albums ir ļoti tuvs sirdī. Kādas muzikālas notis tad ieskanas? Mēs sevi devējam tā vairāk par soul mūzikas grupu, bet tur ir gan Jimi Hendrixa psihodēlija varbūt iezīmējās, gan Norris Jonesas tāda vieglā džezīgā noskaņa, gan vienkārši dziesminieku kaut kādi motīvi. Es domāju, katrs varēs atrast kaut ko sev šajā albumā. Sava pirmā mūzikas albuma svinības svinēsiet rīt ar gaidāmo koncertu von Stricka villā, bet kur jūs varēs satikt šovasar, jo vasara jau vēl tikai priekš. Jā, nu mēs tā apsēdāmies pie Latvijas kartes, mēs vajag vasarā, jūlija nedēļas noglē, nu kur būtu visforšāk, mēs nolēmām, ka tā būtu Liepāja. Vēju pilsēta. Jā. Un ko mēs dzirdēsim šorīt? Šorīt jūs dzirdēsiet tātad pēdējo singlu, pirms mēs albumu laižam ārā, dziesmu Change Your Perspective, par tādām dienām ar rītiem, kas varbūt nav tik viegli, bet ka vienmēr ir iespēja paskatīties no tās saulainās puses. Un to mēs arī novēlam šodien visiem, un lai jums ir forša diena visiem. Lai skan! Trying hard.
Paldies par šī rīta priekšnesumu, par tādu nelielu ieskatu gaidāmajā koncertā un tad jau arī gaidāmajā vasarā.